Visi latviešu profesionālie teātri ir vienkārši brīnišķīga teātra kultūra. Arī tas, tas kopējais līmenis aktieriem, kāda ir aktieru meistarība, nu tas ir, un es saku, visos teātros pēc kārtas, tas līmenis ir, to es tikai tagad saprotu. Es jums gribu teikt, ka tā ir ļoti liela laime saņemt balvu par savu mīļāko lomu. Kad es to pasaku, es vienmēr tā domās nogalās savas pārējās lomas, man bail, ka viņas neapvainojās, bet man jābūt godīgai. Cilvēks ir viss komplicētākais un savās labākajās izpausmēs visbrīnišķīgākais dabas veidojums. Un teātrī te vēl saplūst tas cilvēks atspoguļots un cilvēks, kurš viņi rāda. To visu pārējo viens otram mēs jau esam pateikuši. Un pārējiem jums mēs pateiksim pēc tam. Paldies mūsu vecākiem par to, ka viņiem ir tik jūtīgi un talentīgi bērni. Paldies visiem jums!